Laikā, kad veselības ministrija paziņojusi par plānu kvalitātes uzlabošanas nolūkā slēgt dzemdību nodaļas Teju 11 slimnīcās, Madonā durvis vērusi renovēta un mūsdienu prasībām atbilstoša nodaļa. Lai arī sākotnēji slēdzamo nodaļu sarakstā bija arī Madona, pēc Pasaules bankas ekspertu vizītes lēmums ir mainīts. Mēs esam pagaidām vismaz esam to laimīgo vidu, kuriem ir paredzēta vieta zem saules vismaz vēl līdz 2025. Gadam. Viens no ekspertu pamatojumiem nodaļas saglabāšanai reģionālā pieejamība, kas pretējā gadījumā netiktu nodrošināta. Tas ir ļoti nežēlīgi pret cilvēkiem, pret sievietēm, pret viņu tuviniekiem, aizvest viņu 100 un vairāk kilometrus prom no savējiem un reizēm, lai viņi kuļās mājā, kā viņi grib. Jo es šeit arī redzu, kādi ir apstākļi cilvēkiem. Ja šeit 40 km radiusā ir problēmas tikt mājā, tad kā tas ir, ka viņas ir ļoti tālu projām. Vadoties pēc Pasaules bankas izstrādātā efektivitātes celšanas masterplāna, paredzēt slēgt nodaļas, kurās ir mazākā 700 dzemdību gadā. Tas nozīmē, ka Latvijā tiktu saglabātas 1/8 no šobrīd esošajām 19 nodaļām. Efektivitātes rezultātā nevar upurēt absolūti visu. Ja. Iespējams, ka visefektīvāk Latvijā ar mazākā 2 miljonu iedzīvotājiem būtu viena dzemdību nodeļa Rīgā, un tā būtu ļoti efektīva. Bet citi šie te jautājumi, kas saistīti ar pieejamību un iespējamām komplikācijām, šīs pieejamības trūkuma dēļ tie ir tie, kas ir jāizvērtē. Tikmēr Madonā cerot uz valdības saprātīgi izvērtētiem lēmumiem, kopš šodienas dzemdētājas tiek uzņemtas jaunajās telpās. Ir radīta vide, vieta. Kur gan no ārstnieciskā, gan no tehnoloģiju, gan arī no vides viedokļa ir visa pabeigtības sajūta un šeit var būt, teiksim, tajā svarīgajā, atbildīgajā brīdī gan mieru, gan stiprinājumu, gan estētisko baudījumu. Tas panākts realizējot vērienīgu siltumapgādes un ventilācijas izbūves darbus, kā arī piedomājot pie interjera izstrādes, kas nebūtu nebija viegli. Ļoti daudz jau ko visu sarežģīja, visa šī mūsu valsts iekārta, kad ir tas ir tur jāprasa, tas ir tur jāprasa, tur ir konkurss, tur ir tas, un pateikšu godīgi, absurds, jo man ir iepirkumā 3 reizes dārgāk, es varu nopirkt ar internetu veikalu, ja? Jo visas šie te aprīkojumi, visas tās mēbeles, viss, tas ir meklēts, pirkts un domāts ne jau tas dārgākais, bet tā, lai būtu mamiņām ērti, skaisti, patīkami. Paplašinājies arī nodaļā saņemamo pakalpojumu klāsts, piedāvājot iespēju mazulim nākt pasaulē ūdens dzemdībās. Man kā vecmātei sen gribējās, jā, vai nepieņemt dzemdības ūdeni. Mēs pat runājām, bija tādas, kas piedāvāja, varbūt vannā kaut ko pamēģināsim, bet nu, beigās nu, sievietes tomēr baidās no tā, jo dzemdības nav prognozējums process, it kā nav patoloģija nekas, bet nu nekad nevar gaidīt. Un tagad jā, gatavojamies. Ūdens dzemdību nodrošināšana izbūvēta otra dzemdību zāle, savukārt dzemdību vanna kā dāvinājums saņemts no Ūdrasu ģimenes, kuriem sapnis par ūdens dzemdību pakalpojumu Madonā bijis jau sen. Ļoti liels prieks visu redzēt, ļoti skaistas telpas un vanna arī ļoti labi iedarās, var teikt, mūsu sapnis ir piepildījies. Jo. Līdz ar pateicības vārdiem Litai un Kasparam, paldies tika teikts projektētājiem, celtniekiem, personālam un atbalstītājiem. Tostarp Pētera Avena fondam paaudze, kas rūpi par Madonas slimnīcu uzņēmies jau kopš 2012. Gada. Viņi savā atbalstā orientējas uz bērna un mammas veselību. Un šajos gados ir gan baby box uzbūvēts ar viņu atbalstu, gan ļoti daudz dažādas aparatūras, 2 sonogrāfi un daudz dažādas citas aparatūras iegādāts. Savukārt uzņēmēja Jurija Šeflera 155 tūkstoši eiro ziedojums devis iespēju renovācijas darbiem, ierīkojot otru dzemdību zāli, jaundzimušo palātu, labierīcības cilvēkiem ar kustību traucējumiem un darbinieku telpas. Personālam viennozīmīgi prieks. Nu vai tad nav, mēs iegājām, mēs paskatījāmies, neticējās. Ne? Kadreiz bija, nu jā, negribas jau te salīdzināt, bet bija kaut kur jaunas nodegas atbraucu apskaties. Vai mums būs? Un tagad pēkšņi mums ir. Taču līdz ar prieku par mūsdienu prasībām atbilstošām telpām un aprīkojumu uzsverta tiek nepieciešamība aktualizēt kadru jautājumu. Vajadzīgi ir jauni ārsti, vajadzīgs jaunās vecmātes ir, vajadzīgs ir tas, lai mūsu tie
jaunieši, kas mācās apgūst mediķu profesiju, vēlētos palikt Latvijā, lai viņi būtu motivēti strādāt šeit, pārņemt stafetes tālāk. Taču šobrīd personāls ir nokomplektēts un gatavībā sagaidīt tik vienu mazuli, sniedzot individuālu pieeju un profesionālu attieksmi jebkurā situācijā.